pagriezienos, ja iztraujāks, tad pakaļ var iestiprināt, pakaļ jau nobloķē, ielaidāt laiķi, laiķi. Nu, sprints. Sākumam, jā. Kad velosipēdi pārbaudīti, pēdējie treneru norādījumi uzklausīti un sportisti iesildījušies, lielākā jaunatnes riteņbraukšanas seriāla Baltais cerību kauss 8. Noslēdzošais posms var sākties. Kāds no šī kausa posmiem Kuldīgā notiek pirmo reizi. Sacensības apvienotas ar Kuldīgas novada sporta skolas rīkoto rudens krosu riteņbraukšanā. Jāpiebilst, ka pārējos seriāla posmos dalībnieki sacentās šosies riteņbraukšanā. Mērķis, kā vienmēr, krosā ir vieglāk arī varbūt mazajiem pirmoreiz startēt šosejā, tomēr ir autotransports, vispārējais jābūt jau sagatavotībai, bet tā mežā ir pavisam droši. Ir trasīte, ir interesanti arī. Bērniem vairāk patīk, jo ir jāmāk riteni pārvaldīt un ir interesanti braukt pa takām, mazajiem trampolīniņiem, nobraucieniem, kalniem augšā, lejā. Tu rītīgi apkrāvies, ja? Davai. Baltais cerību kauss ar akciju sabiedrības Tukuma piens atbalstu šogad organizēts plašāk. Audzis gan kopējais posmu skaits, gan balvu dažādība. Ir mērķis atbalstīt jauniešus un sportu, uzrunāja Igo Japiņš, pārliecināja, nu, tāpēc mēs esam šeit. Mana cerība un mērķis ir kādu no šiem jauniešiem sveiknes Parīzē. Nu, ka viņš būs beidzis Tour de France. Zēnu grupā ātrākais izrādījās NN sporta kluba pārstāvis Artūrs Krasts. Otrajā vietā kūdīdznieks Arvis Rendors, bet trešais finišā iebrauca Grīva Nordeķi braucējs Arvo Godiņš. Taču jauniešu grupā atkal pirmais finišēja seriāla kopvērtējuma līderis NN sporta kluba pārstāvis kūdīdznieks Ulvis Horens Korbergs. Man nedaudz uztrauc pirms starta tas, ka nolīja lietus, bet trases kopumā nemaz nemainījās, viņa bija tikai mazliet smilšanāka, bet tas jau viss ļoti labi, labāk turās ritenes uz ceļa. Trasē gāja viss tā kā plānots, kā paņēma startu ar savām sprinteru īpašībām, tā arī turpināja to pārsvaru no sākuma audzēt, un pēc tam turēja tādu vienādu un griezu sadalīja spēks un bija viss labi. Arī trešo vietu Kuldīgas posmā ieguva NN sporta kluba pārstāvis Kristofers Bindemanis, bet sudraps šoreiz kuldīdzniekam Kristapam Pelčeram. Latvijā lielākais šis seriāls ir un jā, man bija arī šis posms ļoti svarīgs, jo gan tas notiek manās mājās, man ļoti svarīgi tur parādīt labu rezultātu un arī tāpēc, ka man tas labi palīdz kopvērtējām nostiprināties labākā vietā. Gungu bija ļoti smagi, bet nu, bija ļoti citīgi gatavojies visu šo nedēļu šīm sacensībām. Zināju visas labākās vietas, kuras var atvinēt nu, ļoti vērtīgo laiku, un tas man ļoti palīdzēja, es domāju, šodien. Divas, vienu un aiziet! Aiziet arī Open Grupas studio! Baltais cerību kauss vērsts vairāk uz jaunatni, bet tā kā šis posms apvienots ar Kuldīgas tradicionālajām krosa sacensībām, tad te savā starpā spēkiem mērojās arī Open grupas dalībnieki. Lai arī šoreiz Open grupas sacīkstēs startēja vien trīs dalībnieki, cīņa par uzvaru izvērtās ļoti spraiga. Rezultātā ātrākais Fans AP print pārstāvis Dzintars Ausmanis. Gāja grūti, it kā nu, konkurenti nebija savraukuši daudz, bet nu, tie, kas bija, tie bija pietiekami spēcīgi. Daudz Pešvīts, kas arī ļoti spēcīgs juniors un tā bija ko braukt. Trasa ir interesanti, varētu būt varbūt no kāpuma vairāk vai kā tā, bet kaut kā, nu, trasa pietiekami sarežģīta. Ir daudz tādu lēdzenu kalnu, kas ir pagar, kas daudz spēku prasa. Dēļ lietas izbrauc, ka viena aplī iesildojas un nezināja īsti trasa, tāpēc pēdējā aplī pieļāva kļūdu.
priekš nedaudz izslīdēm, līdz to neiebrauc līkumā pareizi un zaudē pozīciju un vairs nespēja atgūt zaudēto laiku. Tā kā šis bija seriāla noslēdzošais posms, tad sveiktas tika arī kopvērtējumā labākās komandas. Pirmo vietu zēnu konkurencē izcīnījusi Grīva Nordeķi RRS, kā arī jauniešu grupas līderi NN Sporta klubs savā īpašumā ieguva jaunus šosies velosipēdus. Kopumā Baltā cerību kausa 8. Posmā startēja ap 60 dalībnieku. Maruta Dene, Ivo Peršivicis, Skrundas televīzija.